Lūk, šāds video uzņemts decembra sākumā. Pārvadātāji pie Baltijas konteineru termināļu Rīgas ostā cicējas cita gaidījuši līdz pat 8 stundām. Tas ietekmējas arī galvaspilsētas auto kustību un radīs sastrēgumus. Šī problēma ir sākusies jau ne tikai pēdējo 3 nedēļu laikā. Te ļoti pēdējo 3 nedēļu laikā ir ļoti sāsinājusies. Ja? Nu, tas, ka īstenīgi sniegs. Ok, jā, ir problemātiski kustība transporta līdzekļiem tā tālāk. Problēma jau ir, es uzskatu, pat vairāk gadu garumā, jo šīs termināls BCT nu, negulda līdzekļus tehnikas uzlabošanai. Tehnika novecojusi, darbspēka par maz, neprecīza plānošana un organizēšana. Šie ir vieni no iemesliem, kāpēc rindas veidojušās, uzskata pārvadātājs. Tad, kad iet transports iekšā, tādī pašā terminālā pie dokumentu noformēšanas, tiek veidotas, nesaprotams, kaut kādas pauzes pa 20, pa 30 minūtēm. Un transports nepārtrauk nāk un līdz ar to veidojas šīs rindas. Kāpēc viņi veido to pārtraukumu? Neizprotam. Par kravu pieņemšanu terminālī atbild uzņēmums Baltic Container Terminal. Viņi kā galveno iemeslu min infrastruktūru uz Kundziņu savu. Visa auto satiksme gāja pa vienu ceļu. Tagad gan satiksmes plūsma ir sadalīta. Arī termināla darba laiks ir pagarināts, lai situāciju uzlabotu. Mēs esam ostas uzņēmums, kas visvairāk iegulda, investē savā infrastruktūrā. Un tas ir labi zināms gan ostas pārvaldēja. Gan arī pilsētai. Šajā ziņā es viennozīmīgi varu atbildēt, ka ne tehnikas, ne darba spēka pietrūkums nevarētu būt tas iemesls. Pašlaik tiek diskutēts arī par laika loga sistēmu, lai plūsma būtu vienmērīgāka. Sazinājāmies ar Rīgas brīvostas pārvaldi, kas stāsta, ka tā ir viena no aktīvākajām ostas vietām, kas diennaktī apkalpo ap 1000 mašīnu. Skaidrs, ka viena liela daļa noteikti ir un paliek saistīta ar šo te biznesa procesu organizēšanu. Tas nozīmē, ka kādā veidā šeit tiek kustība organizēta uz un no termināļa un kādos laikos, kas ir arī runāts termināļa virzienā, ka viņiem ir jāatrod risinājums kādā veidā šo te plūsmu no saviem klientiem mēģināt distribūtēt par visu šo te diennakta darbības laiku. Ilgtermiņā gan vajadzētu domāt par autostāvvietām, lai gaidot nenobloķētu ielas. Pašlaik situācija ir uzlabojusies un milzīgu rindu nēsot. Aleksandrs Trauma, Ivans Milovs, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.